Atkal jauns cūku mēra gadījums mājas cūkām. Šoreiz skarta kāda zemnieku saimniecība Vīpes pagastā Jēkabpils pusē. Šogad tas jau ir 7. Uzliesmojums Latvijā, un cūkaudzētājs uztrauc šā gada salīdzinoši plašais saslimšanas vilnis. Turpina Ēvalds Dukuls. Lai likvidētu uzliesmojuma perēkli un nepieļautu slimības tālāku izplatīšanos, novietnē, kur atklāta infekcija, tiks likvidētas gandrīz 60 cūkas. Ap to noteikta karantīnas zona. PVD šobrīd nevar konkrēti pateikt par iespējamiem cēloņiem un ienesas faktoriem. Informācija vēl tiek apkopota. No skartajā novietnēm, citā novietnēm slimība nav pārgājusi. Jā, un, protams, arī jāatgādina tas, ka, diemžēl, šī slimība nav ārstējama, līdz ar to vishumānākais, ko var darīt, ir maksimāli ātri arī šos slimos dzīvniekus un pārējos iespējami inficētos dzīvniekus likvidēt, jo slimības gaita ir diezgan, skarba, dzīvnieki iet bojā mirst diezgan mokpilnā nāvē. Āfrikas cūku mēris līdz šim ir konstatējis mājas cūku novietnēs Gulbenes, Madonas un Krāslavas novados, un šīs gadījums Jēkabpils novadā ir jau 7. Šajā gadā. Un tik ļoti masveidīgi, laikam tas ir, jā, tas ir otrais vilnis, katram mājas cūku turētājam ir jābūt 200% pārliecinātam, ka viņam ir viss biodrošības komplekts, gan iekšējā biodrošība, gan ārējā ir ievērot. Saimnieku modrības zaudēšana un nepienācīgi drošības pasākumi var apturēt saimniecības darbību. Es teiktu, ka uz vairākiem gadiem tā ir apturēt uzņēmēja darbību, jo tas nav tik ātri un vienkārši atjaunot ganāmpulku un vēl jau vairāk atsākt ražošanu, lai nāktu arī, kā saka, lai būtu naudas plūsma. Jo pēc šīs te cūku nogalināšanas ir viss šī te dezinfekcija tīrīšana, kas arī paņem laiku un resursus. PVD norāda, ja cūkas izskatās neveselas, paši saimnieki nedrīkst nodarboties ar dzīvnieka ārstēšanu, bet nekavējoties ir jāizsauc veterinārārsts. Ēvalds Dukuls, Latvijas televīzija.